šodienas tēma, turpinot pagājušo reizi, ne? Nu, tā kā pa lielam. Pa lielam, jā, par tomēr sociālajiem tīkli. Kas ir tas, ko tu gaidi no soc tīkliem? Nu, vispār, ko tu gribi no šobrīd no soc Nu, tīkliem? Nu, kā skaties, tu vispār to redzi? Manā skatījumā, tagad varbūt ir vecums mainījies vēl kaut kas agrāk, kad bija draugiem, ka mēs pat maksājām tur to naudu, lai varētu ilgi galerijas. Tad bija bildes no tusiņiem, principā, tāpēc, ka visi bija tie tusiņā, un tad parādījās digitālās kameras, vairs nevajadzēja printēt, un tad vajadzēja vietu, kur likt fotografijas, lai visi, kas ir šeit bijuši, lai redz tās fočenes, vai ne? Nu, teiksim tā, pēc katra tusiņa. Tad tagad ir vairāk, man liekas, it kā Facebooks ir runāšanas platforma, vai ne? Tur cilvēkiem ļoti patīk izteikties, neteikšu, vai tas labi vai slikti, jo ir tādi vienkārši, ka gribas viņam muti aiztaisīt ciet un viņš vispār nerunā, bet jā, laikam kaut kā tomēr, tā kā mūsu saruna, ka prasās, ka atrodās līdzīgi domājušie un var pa kaut kādām noteiktām tēmām runāt, kas ir interesanti, ja pat Facebookā ir šīs grupas, vai ne, nu grupas, kuras ir dažādām tematikām, tur pat augšā ir sadaļas, tur sports, kulinārija, ceļošana, jā, jā. Vēl kaut kas. Tu esi kādreiz, es man saskaras 150 grupās, jo es reklamēju videoblogu, un reāli saku, ir tikai un vienīgi pirkt un pārdošanas grupas. Labi, ir piecas lielās ceļošanas grupas, tad ir kaut kāds piecas. Seriālisti? Nu, seriālisti, tas vispār ir viena. Viena par, nu, nav tur kino grupa vai vēl kaut kas. Un, nē, nu es zinu, vienkārši tā grupa ir puslīdz aktīva. Jā, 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 tur es arī esi iekšā. Bet notiek diskusijas, jā. Bet es, piemēram, meklēju par kaut ko par virtuvi, nu? Nu, kur varētu pajautāt, kā var izdarīt to, vai kā izdarīt nav. Es uztaisīju, reāli, neviens nenāk, bet nu, es arī īpaši nepopularizēju. Kaut gan pirms laika es uztaisīju darba sludinājumu grupu, kurā jau ir 10 000 iekšā, vai ne? Tāpēc, tātad, kas ir, nu, kas tendences, jā, var redzēt, ir tātad meklēt darbu un kaut ko pirkt un pārdot un par reģionu. Skatīties seriālus. Nu, aptēj, nu, tāpēc nav tās komunas neveidojas, nav tās sarunu vietas. Jā, varbūt. Nu jā, tas, ka neveidojās komunas un cilvēki, bet zini kā... Tāpēc es arī sanācu, ka es uztaisīju toreiz, es teicu, nu ko darīt, vai taisīt videoblogam atsevišķu Facebook lapu, lai būtu vieta atkal, kur tā kā satikties tam, ko es daru, un varbūt kāds vēl to skatās un kādam interesē, un tad viņš var nākt un kaut ko komentēt, runāt, bet reāli, nu nav, īpaši cilvēki neko neraksta un nekādas diskusijas nevēršās, vairāk varbūt pat vēršās tajās ceļošanas grupās, jo parāda kaut kādu vietu, ko nav redzējuši, un tad viņi jautā, vai tur lokācija precīzāk vēl kaut kas, bet man, es neticu, ka Latvijā neviens cits vairs neko, nu, cita nedara, nu, kaut ko. Es gribētu iesaistīties arī... Nē, bet tas nav arī saistīts kaut kā ar to, nu, es nezinu, nu, kaut kādu lokālo kultūru kaut kādā ziņā, jo tu vēl, ka... Principā, man gribētos arī lielākā daļa, nē, nu kā skaties, es piemēram, ja mēs paskatāmies, kas ir populārākie posti ikdienā, nu tā interesi pēc, ja, kur ir visvairāk komentāru. Vienīgais, kur ir ļoti, ļoti daudz komentāru, pamatā ir negatīva kaut kāda. Jā, nu tas serijas. Ir. Vidējā alga ir tāda, un tad visi tur varonīgi plosās. Bet, piemēram, tādas tematiskas lietas, īstenībā nav, varbūt tas ir kaut kā, nu piemēram, jūs skaties, ja Delfos arī, nu labi, stulbs piemērs, bet nu piemēram, ja atveram Delfus, es pieļauju, ka pie kaut kādiem saturiskiem rakstiem, nu kuri, piemēram, es nezinu, kā uzbūvēt to vai to, ka tur nav profesionāļi, tur nenāk iekšā profesionāls, tur galdnieks un nestās tev, Džeki, jā, ot, reku, man patīk šī tā ideja, jā, un tad davai, ot, attīstam tēmu, parunājamies par to. Nu tā kā fórumos. Nu jā, jā, jā. Tur nāk 99%, nu, tur... Es zinu, jā, es zinu, ka raksts ir par to, kā galdu uzbūvēt, bet valdība ir kakas, jā, un atkal močī kaut kādu uz negatīvo trešu. Varbūt tur ir tā problēma, tāpēc nekādas diskusijas. Un arī, nu, piemēram, nu jā, ja cilvēks neko negatīvu nevar pateikt, tad viņš varbūt neko nesaka un viss. Jā, un tas ir bišķiķi fenomens, nu, tas arī, man liekas, mēs mukām projā no draugiem, tāpēc, ka tur sāka nākt iekšā tētis mām vecmāmiņa, ja? Un tagad, man liekas, Facebookā es gribu muku projām, tāpēc, ka šeit ir atnākuši pilnīgi visi, un visiem ir savs viedoklis, un ne jau tas viedoklis kaut kādā veidā kaut ko sniedz, vai papildina, vai rosina uz kaut ko, bet tur pārsvarā visiem ir kaut kas, rekur cilvēki nozāģē egli, izmeta kaut ko, pirmais komentārs, nocirst rokas, nosist pakārt cūkas,
un tā tā. Nu, nu, Dūd, tas nevienam nedod nekādu labumu, tas tikai ražo kaut kādu naidu. Bet tas un... ir tas, ka nav, nu, ka, ka būtībā ir pārnes... Konstruktīva Delfu... kaut kāda fiška neiet tālāk. Nav, jā, nu, būtībā ir pārnesusies tā Delfu kultūra, jā, jā no serijas. Pilnīgi toči, to, tieši tā ir ievazājies vienkārši TVnet komentētājs jā, sindroms. Jā, bet tie cilvēki jau būtībā, nu, viņi jau neko citu, nu kā, mēs ne... Es nu, negribu tādēļ spriest nav... par viņiem, jā, bet... Come on, nu, kam tas vajadzīgs? Un tāpēc es gribu tā kā nē, nē. Iet projām un atrast to komunu, kur cilvēki grib kaut ko radīt vai veidot. Bet nē, nē, tur tev, man liekas, ir, es saku, ir, ja mēs paskatāmies, tātad, kur ir problēma Facebookā, tad, tad dienas beigās sanāk, kad, nu, tā kā tur ir visi, tad tie visi, nu, lielākā daļa no viņiem īsti, nu, nu viņi arī to Facebooku uztver kā kārtējo portālu, tādu pašu kā Delfi, TVnets un ļaļaļaļā. Ja, piemēram, Facebookā mēs tā kā varētu, nu, žēloties par to, ka ir pārmigrējusi tā Delfu kultūra, nu, vai jebkura yeah. Latvijas ziņu portāla kultūra, ja, tad, man liekas, Instagramā atkal ir nevis pārmigrējusi, bet tur ir izveidojusies tāda, kā lai pasaka, tāda wannabe influencers kultūra. Jā, ļoti. Un tāpēc, ja mēs paskatāmies, es nezinu, kaut vien, piemēram, bija tikko tas tops, ja influencer tops, nu, būtībā tas būtu, ja mēs pieņemam, nu, tad tas, tam būtu jābūt topam, kur, un tam, tas ir tops, kur parādās cilvēki, kam ir visvairāk sekotāji, nu, anyway, visvairāk jā, sekotāji. Jā. Tad starp tiem cilvēkiem ir kādi, nezinu, manuprāt, ir kādi pieci, kas tiešām rāda saturu, kurš būtu kā saturs, nevis saturs, lai Instagrams viņus uzskatītu par influenceriem. Nu, teiksim tā, lai Instagram algoritms uzskatītu viņus par influenceriem. Jā, un kas ir interesanti, jo, piemēram, tu, pat tie influenceri, es domāju, es veseli varētu sarunu uztaisīt, jo vienīgais, ko, ko es gribu vārdu pieminēt, ir tas, ka, ja, ja, kā mēs jau kaut kad sen runājam par to, ka ir kā tas viedokļa līderis, jā, tad man no sākuma interesē, ka, jā, tie dažādas lietas. Kad, ja tu esi viedokļa līderis un tu esi galvenais džeks, tad par kuru tēmu tu esi viedokļa līderis? Par kuru nozari tu esi viedokļa līderis? Tas, ka tev ir 20 tūkstoši sekotāji, tev, tu neko nedari. Tu esi nē, man liekas, wannabe slavenība, spēlēt. Bet tu neesi, tev nav... Kaut, tev nav... Nu, kas tev aizmugrēs stāvēs tā? Jā. Tu esi labākais celtnieks, vai tu zini liekas, visu, kā būvēt mājas? Man ļoti, ļoti labi pateici. Ir divas dažādas lietas. Ir, ir viedokļa līderis. Un ir wannabe slavenība. Tas ir divas dažādas lietas. Un mums, nu, uz šo brīdi, ne tikai pie mums, bet vispār pasaulē, man liekas, vispār tenī visā katliņā, Instagram katliņā, tas ir samests vienā kaudzē. Un sanāk, ka cilvēks, kurš tiešām ir autoritāte un viedokļa līderis savā jomā un profesionāls savā jomā un dod vērtīgu saturu, ir vienā katliņā ar cilvēku, kurš vienkārši grib kļūt slavens un publicē savas pakaļas bildes. Nu, piemēram, jā. Vai sejas. Nu, nav, vai globāla atšķirība. Bet... Tā, jā. Nu, labi, bet kas ir tas, ko, nu, okei, okay, tu gaidi, nu, kaut kādu community un tā tālāk, bet... vai tas vispār ir iespējams? Nu, tādā formātā, tik lielā apjomā. Vai nav tā, kad... Facebooks un Instagrams un tā tālāk, viņi ir pa lielu. Nu, nezinu, nu varbūt... jā, viņi pa, varbūt pa lielu, tā informācija vienkārši tur pazūd. Un tur izceļās jā. Tikai tā informācija, kurā ir 20 tūkstoši skatījumu kaut kā tam līdzīgi. Nu, tas pats, kas YouTube, jā. Jo neviens nu, lielais tā sociālais tā tīkls nav pielāgots tik mazai, nu, mazam lietotāju skaitam kā Latvija. Nu, labi, okei, okay, WhatsApps. Varbūt WhatsApps ir nu, nākošais tāds risinājums, jo tāpēc, kad mēs varam veidot būtībā to savu, nezinu, 100 cilvēku grupu, kur visi postē savu to sev aktuālo info, un, un tā ir tiešām aktuāla mums visiem 100. Nevis tur jāsagaida, kamēr šī informācija sasniegs aktualitāti 10 tūkstoši cilvēkiem, lai viņa kaut kur aiziet. Nu, attiecīgi, varbūt nelielas grupas ir tā, tā nākošais risinājums. Varbūt, piemēram, tajā pašā Instagramā tās ir privātie konti. Nu, attiecīgi, piemēram, nezinu, seko 100 cilvēku viens otram un pārējie netiek klāt, tāpēc, ka tie ir slēgti konti. Varbūt tas ir tas nākošais risinājums, kas arī būtu visloģiskākais.
Nu, ka nav, jā, es saku, ka tu netendējies uz tiem 100 tūkstošiem, bet tu tendējies uz tiem 100-200 cilvēkiem, nu, kas tev ir tiešām aktuāli. Tas bļēns, kas tas pa vārdu? Noteikti kaut kādā ziņā nākotnē ir tādos nišas tīklos. Nevairs tik masu tīklos, jo tāpēc, kad uz šo brīdi tie lielie masu tīkli, kuros ir miljardi cilvēki, ir pierādījuši, ka nespēja. Nu, ka zūtāji, galvenā jēga, tas ir komunikācija ar cilvēkiem, kuri ir tev līdzīgi. Ja? Bet tu būtībā šobrīd vienīgais, ko tu tur vari, tas ir pievienoties lielajām grupām, lai vispār kaut ko redzētu un tā tā. Vai sekot kaut kādiem trendiem. Tev piespied kārtā jāskat kaut kādiem trendiem. Tu nevari būt ārpusē. Jo tad visdrīzākais tu nekādu, ne tevi atradīs, tavi potenciālie draugi, ne tu viņus atradīs. Mēs varam eksperimentu pēc, šī video apakšā es sametīšu, sataisīšu, paskatīšos, vai ir tādas grupas vispār, un salikšu kaut kādas tās grupas. Grupas Facebookā, tu domā? Vai Facebookā, vai WhatsAppā, nu izdomās kaut ko. Eksperimentu pēc, vienkārši uztaisām uz pusgadu, un pēc tam, nezinu, maijā paskatāmies, kas ir mainījies. Saturīgu sarunu. Jā, tieši tā. Jā, labi, klaudu, vai visi man ir jāspiemot. Давай. Ты. Чао.